Sveiki! Mani sauc Ieva. Man ļoti patīk zīmēt. Mana mīļākā krāsa ir violeta. Mammai es uzticos. Es bieži runāju ar mammu. Katru dienu es eju uz dienas centru. Mēs strādājam darbnīcās. Es esmu Aleksis. Man ļoti garšo saldējums. Man ir vecāks brālis Marks. Es viņam uzticos. Es bieži Markam stāstu un jautāju to, ko nesaprotu. Citiem es tādas lietas nestāstu. Joprojām vecākiem trūks materiāli par to, kā lai viņi runātu ar saviem bērniem, gan par ķermeni, gan par attiecībām. Un šis Ieva, Aleksis un Ieva un Aleksa materiāls ir vienīgais Latvijā, kas palīdz vecākiem. Mēs ļoti reti aizdomājamies, un mūsu sabiedrībā tas aizvien nav pieņemami, arī sabiedrības līmenī, ka cilvēkiem ar traucējumiem var būt attiecības. Mēs uzreiz domājam nosodoši, mums uzreiz liekas, ka tas ir nepareizi, un tad kāpēc mums runāt par ķermeņa daļām un attiecību veidošanu, ja tas vienkārši nav pieņemami. Tad, es domāju, mums ir kopumā uz ko tiekties un augt. Es domāju, ka pat manā uzskatā ar bērniem, kuriem nav nekādu traucējumu, nav ar standarta bērniem arī tiem, grūti uzsākt to sarunu, man būtu. Jo tajā laikā, kad es augu, nebija, tad baigās runāšanas par to. Neviens par to nerunāja, vai domāja gan jau jā, bet neviens par to nerunāja. Tāpēc tagad arī es domāju, man puiši aug 2 puikas, un kā būs ar viņiem runāt, tas ir man priekšā liels izaicinājums. Man liekas, ka arī ar kuru bērnu pats pirmais grūtais solis ir bez lieka stresa nosaukt visas ķermeņa daļas vārdā. Sāksim ar to. Jo kā tad saukt intīmās ķermeņa daļas, vai viņas vispār saukt? Ja tas ir kaut kas slēpjams, varbūt, ka mēs tad nesauksim, varbūt, ka mēs vienkārši izliksimies, ka mums tāda nav. Tad vienoties, varbūt ģimenes savā starpā, kā mēs ko sauksim, cik daudz mēs par ko runāsim, ko ir svarīgi kādā secībā izrunāt. Tas ir kultūra kods, manuprāt, jo nezināšana bailes, kauns. Un, mums nav populāri, mēs neesam pieraduši runāt par lietām, skatīties zīmējumus. Mēs visu, man liekas, skatām par pornogrāfiju, arī tādu izziņas materiālu. Manuprāt, tas ir tiešām zināšana līmenis ļoti zems, jo, ja mēs lasītu anatomijas Atlanti, tad mums nebūtu ar to problēmas. Asins tecē, jā. Un ko dara, kad ir asins? Ko lieto? Paketes lieto, jā? Pusi ne. Puišiem nav tādas, jā. Redz, kā tu visu zini, vai ne? Kandas. Jā, un kalendārā, ko viņi atzīmē? Ar vidu vajag asinis. Kad būs? Bildes ir svarīgas, jo, piemēram, arī sarunā man ar savu bērnu ir vieglāk zinot, kad sevišķi cilvēkiem ir garīgi rakstura traucējumi, viņš nevienmēr prot izlasīt. Un tad ir šī bilde, caur kuru tu vari izstāstīt, kurā tu vari parādīt, kuru vari izrunāt, kas uz ko attiecās, ja? Kādas ķermeņa daļas, kas ir gan no higienas puses, gan no aizsardzības puses, ja? Kad ir vieglāk. Grāmatiņā ir arī runāts par tiem jautājumiem, kas tad ir privāts un publisks, ja, par to, kas būtu pieņemams un mūsu sabiedrībā pieļaujama uzvedība un kura nebūtu. Tā kā šis materiāls ir resurss, un resurss, ar kuru palīdzību mēs palīdzam bērniem pieaugt, justies droši, apzināties savu ķermeni, apzināties savas vajadzības, un iespējams izvairīties, ja zināt, kā izvairīties no nevēlamām attiecībām un vardarbības.